Ir teiciens – suns ir cilvēka labākais draugs. Ir brīži, kad tas atbilst īstenībai par visiem 100%. Kad sastopam suņus pavadoņus, kas ļauj neredzīgam cilvēkam izjust pasauli caur savām maņām. Viņš man ļoti daudz palicis. Es jūtos daudz brīvāk, nekā kad pārvietojos ar baltas pieķi. Kad man pārēdījies suns, kad es sāku staigāt jau pārvietoties ar suni pavadoni, daudz vieglāk man palika, jo cilvēki atsaucīgi, un viņi, kad ierauk tādu suni, viņi uzreiz grib palīdzēt un pārrunāties. Servisa suņu biedrība Teodors apmāca suņus pavadoņus. Tie tiek sagatavoti neredzīgiem un vairedzīgiem cilvēkiem. Viņu pienākumi ir ļoti dažādi. Suns palīdz cilvēkam orientēties maršrutā, brīdinot par šķēršļiem, palīdz pāriet ielu, palīdz atrast durvis, kā arī brīvu vietu, kur apsēsties. Tie ir tikai daži no uzdevumiem, ko suns sāk apgūt jau no gada vecuma. Kāpēc sunim ir tik svarīgi līdz gada vecumam būt audžu ģimenē? Suns pavadonis nevar izaugt kaut kur būrī, kaut kur viens pats. Viņam ir jābūt socializācijai, un treneris vai skola to nevar veikt. Ja ir vienlaicīgi tur 7-8 kucēni, tad vispareizākais, ka tas kucēns izaug audžu ģimenē. Ar suni tiek veikti īpaši testi, kuru laikā tiek noteikts, vai viņš atbilst pavadoņa darbam. Ir divi testi. Viens kucēna vecumā, otrs pēc tam, kad atgriezies skolā no audžu ģimenes. Ja tiek nolemts, ka viņš nav derīgs darbam, tad audžu ģimenei tiek piedāvāta iespēja viņu iegādāties. Citās valstīs tas ir ļoti populāri, cilvēki saprot, ko viņi dara. Bieži vien bērni prasa vecākiem, gribam sunīti. Un tā ir viena brīnišķīga pieredze, kad paņemt šo sunīti uz gadu, teiksim, ieguldīt kaut kādu darbu, saprast vispār, kas tas ir suns, un tad izdarīt labu darbu un nodot, teiksim, atpakaļ. Šobrīd pagaidu mājās dzīvo 8 biedrības suņi. 4 no tiem Latvijā, pārējie Somijā. Šajā valstī šis pakalpojums ir ļoti populārs. Savulaik pagaidu mājas šādam sunim deva arī Somijas valsts prezidents Sauli Niiniste. Priekšroka ir, jebkurā gadījumā, ja mājās būtu labi, ja visu laiku kāds ir. Ja, tad šeit mēs neskatīsimies tik būtiski, vai ir dzīvnieks otrs vai nav. Tas no vienas puses pat ir ļoti labi, ja topošais kucēns redz citus dzīvnieku, kaķi, suni un tam līdzīgi. Bet būtu labi, ja tas suns netiek atstāts viens, jo visu turpmāko dzīvi viņam būs ciešā kontaktā jāpavada ar cilvēku, un viņš praktiski nekad netiks atstāts viens. Protams, arī tas, kad vēlams, lai cilvēks dzīvo pilsētā, nu ja nē, tad lai vismaz viņam ir iespēja vairākas reizes atbraukt, patrenēt suni. Ja arī tu esi gatavs iesaistīties un palīdzēt, šobrīd tu to vari izdarīt, kļūstot par atbalsta personu Georgam un viņa sunim Hērai. Puisis pats māca savu suni. Tas ir vācaitu suns, un viņš dzīvo Lielupē. Tas tāds varētu teikt izņēmuma gadījums, jo pārsvarā jau suni māca treneris. Bet šeit noteikti līdzīgi, kā jebkurā suņu skolā, kad es atbraucu piemēram reizi nedēļā pie Georga un stāstu, ka viņam ir jāaiziet tāds un tāds maršruts. Mācīšanās viņai patīk, viņai ļoti patīk, kad viņu strādā. Es sapratu, ka man būtu vajadzīgs palīgs, kāds, kas būtu tā kā man vienmēr klāt, jo cilvēki vienmēr klāt būtu nevar. Man suns dod tā kā drošības sajūtu, staigājot, un arī cilvēki uzreiz ir daudz atvērtāki, kad es tad suns staigā. Zaigai šī ir jauna pieredze, jo līdz šim strādājusi tikai ar kucēniem, taču Hēra jau ir pieaudzis suns. Lai apmācība būtu sekmīga, Georgam ir nepieciešams palīgs, kurš varētu ikdienu doties ar viņu stundu garā pastaigā apmācībā. Ar suni strādā pats Georgs. Cilvēkam būtu tikai jāpalīdz izprast apkārtni. Ja apmācība izdosies veiksmīgi, tad Georgam nākotnē Hēra pavērs daudz plašākas iespējas uz neatkarīgu dzīvi. Bet kā savā audžu ģimenē iejuties topošais pavadonis, suns Pīķis, skatieties raidījuma turpinājumā.